Pavisam drīz Stāmerienes pagasta Dimantu trasē valdīs azarts un motoru rūkoņi. Ar Dimantu kausa izcīņu stadionā motokrosā tiks atzīmēta trases 10 gadu jubileja. Šo gadu laikā trase kļuvusi par nozīmīgu tikšanās vietu gan vietējiem motosporta entuziastiem, gan dalībniekiem no tuvākām un tālākām vietām. Mums vienmēr piedalās Baltijas valstu labākie motobraucēji. Sastāvs nav nemaz sliktāks kā Latvijas un, Igaunijas, Lietuvas čempionātos. Šogad mums ir svētku programma. Motokrosa braucieni sāksies 4. Pēc tam paredzēts ir, kad 8:30 ir superfināls, kur tiekās labākie junioru un MX superklases braucēji, un viņiem klāt nāk iepriekšējo gadu Dimantu kausu ieguvēji vairāki. Tie varētu būt Toms Macuks, Dāvis Ivanovs, Matīs Skarro. Domāju, ka tie vārdi komentārus neprasa. Mums priecēs freestyle šovs, mums vēl ir super enduro. Super enduro klase ir interesanti ar to, ka ar tiem pašiem motocikliem druscīgi pārbūvētiem brauc pāri kubuliem, brauc pāri baļķiem, brauc pāri akmeņiem, par riepām. Kopumā šis būs jau 19. motokross, ko organizē Gundars Rūbenis, un viņa entuziasms aizsākās ar personīgu pieredzi šajā sporta veidā. Sākotnēji kā dalībniekam, vēlāk aktīvam organizatoram. Arī Dimanta kausa nosaukums nav nejaušība. Tas aizgūts no īpašuma nosaukuma Dimanti, kur arī izveidota trase. Es savā laikā tiku piedalījies tikai zelta mopēdā, jo pēc tam es cietu avārijā, un pēc tam es vairs pats piedalīties nevarēju. Tad es tiku pastrādājis ar puišiem, kas attīstījis motokrosu, bet tas bija padomju laikos. Un tad es atgāju no šā visa kādu laiku. Es braucu rallijā pats, un tad es atkal izveidoju šo trasi un ķēros atkal pie. Šeit ir tāda smilšu kaste, kā es saku. Vīrieši visi ir kā bērni. Viņi grib spēlēties visu mūžu tikai, un tās mantiņas paliek dārgākas. Un te spēlējās puiši, kam tās mantiņas tiešām dārgas. Vislielāko paldies Gundars Rūbenis pauž saviem atbalstītājiem, Gulbens novada pašvaldībai, vietējiem uzņēmumiem un visiem, kas iesaistījušies. Viņš uzsver, ka bez šī atbalsta sacensību rīkošana tik plašā mērogā nebūtu iespējama. Katrs pienesums palīdzēs attīstīt gan pašu trasi, gan tradīciju. Gadījumā, ja kāds grib iemīlēt motokrosu, kas nav ir domājis, kad vajadzētu aizbraukt uz kādu motokrosa sacensībām, tad es noteikti iesaku braukt šeit. Tāpēc, kad šeit ir viss pārskatāms, īsi, ātri, atraktīvi braucieni, un cilvēks noteikti iemīlēs motokrosu. Jubilejas sacensību dienā 28. maijā apmeklētājs sagaida neviens spraigas motokrosa cīņas, bet arī bagātīga kultūras programma. Vakar noslēgs rokkoncerta uzstāšanās, kurā spēlēs grupas Dzels Vilks solists Juris Kaukulis. Bet starplaikā notiks arī uzvarētāju apbalvošana, un skatītāji ar savām ieejas biļetēm piedalīsies loterijā, kurā varēs tikt pie vērtīgām balvām. Visu pasākumu norisi vadīs Pauls Timrots.